Re! Viss ēters ir te! Poļu izcelsmes latviešu fotogrāfs Dominiks Gedzuns bija viens no pirmajiem Latvijas fotožurnālistiem pēc otrā pasaules kara. Gandrīz 20 gadus strādājis laikrakstā Cīņa, daudzus gadus ir fotografējis atklātnēm un fotoalbumiem. Pēdējos darbu mūžu gadus viņš pavadījis Latvijas PSR teātra biedrībā un dokumentējis tagadējo Nacionālo teātru un toreizējo operetes teātru. Fotogrāmatā Dominiks Gedzuns, ko sastādījis vēsturnieks Toms Zariņš, skatām 137 krāsu un melnbaltie attēli. Domājot par šo autoru un ko no tā izvēlēties, jo tur patiešām ir ģimenē saglabājies liels arhīvs, šī koncentrēšanās notika uz šo viņa darbību, veidojot atklātnes. Gedzuns tiešām ar ārkārtīgi lielu aizrautību brauca pa Latviju, veidoja šīs skatu atklātnītes, tā bija viņa sirdslieta. Grāmatā apkopotās Gedzuna fotogrāfijas rada spilgtu priekšstatu par pagājušā gadsimta 50. un 60. Gadu Latvijas notikumiem, cilvēkiem, viņu darba dzīvi un svētkiem. Turklāt neparasti tiem laikiem autors daudz strādājis ar krāsēniem fotoattēliem. Grāmatas dizainers un otrs sastādītājs Aleksejs Muraško, viņš tiešām ļoti cītīgi, ārkārtīgi, rūpīgi strādāja pie šiem attēliem, lai mūsdienu skatītājiem būtu arī patīkami tos redzēt. Mēs esam vizuāli laikmeti cilvēki, mēs esam pieraduši, ka šie attēli ir ļoti, ka visi vizuālie attēli ir kvalitatīvi. Man kā vēsturniekam ir interesanti parādīt laikmetu, taču mēs izceļam no aizmirstības un parādam arī šo cilvēku, kas šo laikmeta atspoguļojumu mums ir devis. Man pašam ļoti patika foto uzņēmums Rīgas autobusu fabrikā, kur divi strādnieki strādā pie maza mikroautobusa. Ar šo fotogrāmatu aizsākt izdevumu sēriju Republika attēlos, kurā turpmākajos gados iecerēts publicēt vairāku padomju okupācijas periodu preses fotogrāfu veikumu. Līga Gaigala un Dzinters Spriņģis, Latvijas televīzija.